Labs vakars Facebookā. Labvakar. Labs vakars visiem. Jā, labs vakars arī no manis, Jāņa Kronberga, Ritvara Sebra un Elīna Šķistas. Jā. Tas, par ko mēs šokar pastāstīsim, arī, manuprāt, tā diezgan aktuāla tēma. Pirkt vai īrēt 2022. Gadā. Un varbūt jūs, Jāņa, varbūt var ieskatīt, kāpēc tas vispār šobrīd ir aktuāli. Nu, tas, protams, būs jājautā jums, varbūt droši jautājiet jautājumus, ko mēs stāstīsim, bet nu, piešķosās šī brīža situācijas un tas, kas mums notikās pagājušajā gadā, jā, tā dzīve mainās, mainās paradumi, mainās cilvēku ieradumi un tāpatās arī investīcijas un vienkārši pastāstīsim, kādi ir tie plusi un kādi tie mīnusi, ja mēs pērkam dzīvokli. Vai īpašumu šī brīža situācijā, vai arī varbūt mēs izvēlamies viņu nepirkt, bet tāpat laikā īrēt, jā. Un ar ko mums ir jāskarās īrējot, kam jāpievērš uzmanība, un kādi ir tie plusi un kādi tie mīnusi varbūt. Nu, katra paša, teiksim tā, spēja izvērtēt riskus un pēc tā esošās situācijas, kā paši jūtās, teiksim tā, es teiktu. Jā, nu, kopumā laiks būs divās daļās, tā pirmā daļa, kāpēc šobrīd pirkt plusi mīnusi vai nepirkt. Otrā darīja, kāpēc īrēt. Ko es domāju, lecam iekšā? Jā. Jā, es varbūt varu sākt tieši ar kāpēc pirkt un ar plusiem. Un tad pirmais plus, ko mēs varam izcelt, tas ir tieši, kad aug neto turīgums. To mēs domājam, kad, nu, pieņemsim, ja mēs pērkam dzīvokli un, nu, ja mēs skatāmies uz šī brīža situāciju, pieņemsim, īpašuma cenas aug, nu, pieņemsim, dēļ tā, kad aug arī būvniecības izmaksas. Un arī loģistikas. Jā, materiāla deficīts, kad arī loģistikas izmaksas aug. Un līdz ar to, nu, protams, arī nekustamo īpašumu izmaksas arī aug. Kolēģi, varbūt jūs varat pakomentēt pie šī plusa. Ne, pie šī īstenībā tas arī viss, nu, plus, teiksim, tādu nopērc īpašumu, tev viņai vērtība, protams, tādā standarta augošā tirgu augu, un attiecīgi tavs, nu, turīgums palielinās. Nu, tā. Es domāju, ejam tālāk pie otrā punkta, kas ir... Jā, nu, tad otrais punkts, tas, tā ir stabilitāte, nu, respektīvi, tu esi pats īpašuma īpašnieks, un tev... Nu, tu pats esi saimnieks un respektīvi tev nav, pieņemsim, jāmaksā ik mēneša maksājumus izīrējot, nu, īrējot dzīvokli. Tev ir savs īpašums, tu vari ar viņu rīkoties, respektīvi, kā tev labāk, vai nu viņu remontēt, vai nu nopirkt un dzīvot esošā un maksāt tikai par komunāliem maksājumiem. Nu, tas ir, laikam, komentārs no manas puses. Jā, un es varbūt gribēju piebilst, nu, tu neesi atkarīgs no izīrētājas situācijas, jā, tātad izīrētājiem kaut kas mainās, pēkšņi nepieciešami finanšu līdzekļi, vai viņš vēlās pārīrēt to īpašumu, vai kaut ko, nu, teiksim tā, viņa apstākļi mainās, jā, viņš tev piezvana, viņš saka, hei, es gribu lauzt to līgumu, jā, tad, nu, tev nav šī stabilitāte, jā, un bieži vien tad cilvēki ir šim neatkarīgiem faktoram diezgan pakļauti un mainās mums visiem tā dzīves situācija, tad ja tev ir savs īpašums un tu esi viņu nopirts, tad tu neesi pakļauts šī izīrētāja kaut kādiem apstākļiem vai situācijā. Ok, ejam tālāk. Kas nākamais, Elīna? Nākamais ir, nu, kā es jau ieskicēju, kad šo te īpašumu var remontēt vai, nu, pārbūvēt, pieņemsim, uztaisīt kādu pārplānojumu un, pieņemsim, saskaņot arī viņu būvvaldē. Un, nu, respektīvi, jā, tu esi saimnieks. Tu esi īpašums saimnieks un vari, jā. Vispār mainīt pilnībā visu, kā tu vēlies, iekārtot, remontēt, atjaunot, neatjaunot, dzīvot kā ir. Nu, dzīvot tā, kā tev patīk, kas tev ir ērti un bieži vien izīrējot ir tā problēma, kad tu esi spiests vienkārši pielāgoties kaut kam, jā, tostarp, ja tas ir tavs īpašums, tu spēji viņu iekārtot un modificēt pēc savām, teiksim, tā vajadzībām.
Ok, ejam tālāk. Kas nākamais, Elīna? Nākamais ir, nu, respektīvi, ja mēs pērkam ar savu naudu, tad mums ir, ir jāmaksā mazāk tā kā ikmēneša maksājumu. Tas nozīmē, ka, nu, ja, piemēram, mēs izdomājam nopirkt īpašumu, un mums ir, nu, savs finansējums, nu, pieņemsim, stāv naudu bankā, ja. Un kā, nu, mēs uzskatām, ka ieguldīties nekustamā īpašumās ir visstabilākāk tāda investīcija. Un līdz ar to, ja, pieņemsim, nu, vēlties iegādāties dzīvokli un jums ir savs finansējums, tad, nu, tad ņemot vērā hipotēku, jāpiemaksā, jo vairāk tu piemaksā šo te pirmo iemaksu, jo mazāk banka liks maksāt arī šos te ikmēneša hipotekāros maksājumus. Jā. Es varbūt to varu arī apkopot, nu, to, ko Elīna tā kā teica, ir tas, ka, piemēram, īrējot summu, tev ir, nu, 500 eiro, ko tu ikmēnesī maksā, iegādājoties īpašumu, bieži vien tās kredītā ikmēneša maksas ir mazākas, un it īpaši, tu vēl sedz lielāku pirmo iemaksu, vai arī paņem tur uz garāku termiņu, tad tu vienkārši sanāk mazāks ikmēneša maksājums, tev ir vairāk tā kā brīvie līdzekļi, ar kuriem rīkoties, darboties ikdienā. Nu, tas tāds apkopējums tā kā šim punktam. Mm-hmm. Nu, ja mēs nākamo skatāmies plusu, nākamā, tad... liekas, tāda sāpīga tēma ir tīpa šīrniekiem. Jā, jā, es arī saskāros, jo, nu, respektīvi, ja mēs, nu, dzīvojam savā īpašumā, tad par dzīvniekiem, par bērniem nav nekādu iebildumu, jā, un jo, nu, mēs vienkārši saskāramies arī izīrējot dzīvokli īpašniekiem, kad, nu, daudzi nevēlas, tā teikt, atļaut īrniekiem turēt dzīvniekus, jā. Tad šajā gadījumā, nopērkot savu īpašumu, nu, šīs jautājums atkrīt. Tieši tā. Es domāju, par nākamo punktu Jānim būs arī pietiem, ko pakomentēt, jo ir īpaši, kad ir savs tā kā arī tas biznesiņš. Un, nākamais punkts vienkārši ir, var ģenerēt īres maksu, izīrē īpašumu. Jā, nu, nu, tas ir vienkārši arī, protams, situācijā, ja kaut kas dzīvē mainās vai pašiem kaut kur jāaizbrauc, vai jā, varbūt tur uzrodās kāds otrs dzīvoklis, tad vienmēr ir labi ir dzīvoklis, kur tu var izīrēt. Tev ir pats tā, tev nāk iekšā pasīva ienākuma, jā, tev pat laikā tu uzturi šo dzīvokli, nu, respektīvi, ja vēl maksā pa viņu kredītu, tad bieži vien ir laba praksa, tātad, ja ienieks savu īres naudu, var nosakt bankas kredītu, un tev vēl paliek pāri, tātad, nu, tu vienkārši audzē savu kapitālu. Tā kā viens no pusēm. Kas vēl forši tā kā to īres maksu, kas tev ienāk, viņi skaitās, ka oficiāli ir ienākumi, un to vienkārši var arī tu papildus, Es tiek dabūt lielāku kredītu pēc tam, jo tas tiek ņemts arī kā pie taviem ieņēmumiem. Ja tas ir kā biznesa, tad gan nebūs tik pozitīvi, bet ja tie ir kā papildus ieņēmumi, tad gan tas ļauj tev paņemt vēl lielāku kredītu apjomu. Nu, lūk tā. Nākamo rubu es varu paskaidrot. Jā. Jā. Tad nākamais solis arī šobrīd ir tīpaši aktuāls, un tas solis ir inflācija, un inflācija ir tāds... Vienkāršā valodā runāja tāds briesmenis, kas apēd jūsu naudu, ja viņi stāv vienkārši kontā. jo, nu, inflācija šobrīd ir palielināta virs standarta, jo šogad, ja nemaldos, bija kaut kādi 4 vai 4,5% prognozētais, bet es domāju, ka tas, nu, turpinās kāpt, vismaz manā personīgajā skatījumā. Un, ko mums arī šobrīd bieži vien gan, nu, gan klienti, gan pircēji saka, ka grib kaut ko nopirkt investīcijai, tāpēc, ka vienkārši lai kontā neapēd naudu. Un tas ir vēl viens iemesls, kāpēc pirkt īpašumu šobrīd. Tā, jūs varbūt arī varat iedot vēl savu komentāru. Nu, pareizi tā kā tu saki vienkārši, ja tu šodien var nopirkt par summu X kaut kādu, teiksim tā, apjomu, tad rītdien, piemēram, tu varēsi nopirkt par to pašu summu mazāk apjomu. Un ja tev ir iespējas, teiksim tā, ja tu, teiksim tā, tev ir sakrāta kaut kāda pirmā iemaksa vai kaut kāda naudas summa, kur tu turi bankā, respektīvi banka tev pat neko to nemaksā, vienkārši tev tie ir vienkārši, teiksim tā, uzturēšanas kaut kāda izdevuma, bet, piemēram, ja tu arī ieguldīt arī pašā dzīvoklī, ja tas ir kaut kāds, varbūt, pat mazs viens tavs dzīvoklis, tad, respektīvi, nu, ja tas dzīvoklis pirms, nu, parasti sērijveida dzīvoklis, ja viņš pirms gada maksāja tur summu X, ja, tad
atskatoties gadu tagad un uz priekšu, tu redzi, ka tas ir plus 12% piemēram dažiem dzīvokļiem. Tad, nu, respektīvi, tā nauda tev, tev iet uz priekšu. Nu, kas arī labi, tad, ja tev to naudu vajag izņemt, tad, tad likvīds dzīvoklis, viņš ātri, teiksim tā, viņi var realizēt tirgu. Nu. Nu, tādā rupji vienkāršā piemērā sakot, ja tu šodien, pieņemsim, par 60 tūkstošiem vari nopirkt tur vienas tāpēc dzīvoklī renovētā ēkā, otraizējā visticamāk tirgu, tad pēc gada, ja inflācija tā turpina aug, tad tu vairs par to naudu vari nopirkt, pieņemsim, vienas tāpēc dzīvokli bez remonta. Nu, vienkārši tas ir tāds super vienkārši paskaidrojums, kā izprast inflāciju tiem, ka varbūt tā vēl nebija skaidra. Labi, un beidzamais punkts, kāpēc šobrīd plus spirkt? Jā, un nu, kā mēs tikko spriedām jā, par, par šo te inflāciju un tā, tad starp citu arī bankas atsaucīgi atsaucās, nu, diezgan atsaucās uz hipotekāros kredītiem. Un, ir atsaucīgas. Jā, ir atsaucīgas un piedāvā nu, labus tā kā piedāvājumus un arī valsts atbalsta. Garanties, jā, Altums, piemēram. Nu, pieņemsim kā Altumu un līdz ar to tagad, manuprāt, arī nu, labs laiks izskatīt tieši īpašumu pirkšanu. Mm. Un es arī tā kā varbūt gribētu apgāst to stereotipu, ko daudz arī šobrīd pircēji mēģina arī teikt, ka jums, nu, tā kā citiem ja nedot kredītu, man savus finansējumus dodiet man atlaidi, tad tā nav. Bankas tiešām ir atvērtas, bankas cīnās par katru klientu. Mums vēl pirms pāris nedēļām bija tieši ar Darija, ar vienu no bankām, kur iedeva savu ieskatu. Tā kā tiem, kam interesē, droši var paskatīties. Jā, nu es nezinu, ejam varbūt pie mīnusiem. Tātad Elīna mums pastāstīja vairāk, kādi tie plusi iegādāties dzīvokli. Tad es pateikšu varbūt mīnusus, ja mēs tiešām... Nu, cilvēki nāk un cilvēki prasa, jā, varbūt es gribu īrēt un prieš kā man pirkt, jā, un katram ir savu tur tie, tieksim tā, viedokļi un iemesli, kāpēc viņi to grib, kāpēc viņi negrib pirkt, jā. Tad sāksim ar pirmo, kas, manuprāt, viens no tādiem arī svarīgākajiem ir, kad pērkot dzīvokli, tu esi tā kā piesaistīts tai savai vienai vietai, jā, un tev, tu neesi neatkarīgs. Jā, ja, piemēram, dzīve, nu, tiksim, tā dzīvē situācija mainās, vai tas ir darbs, jā, kas bija ļoti diezgan populāri arī Covid laikā, kad citiem vienkārši izvēlējās mainīt darba vietas vai vienkārši pārbraukt uz laukiem, tātad, nu, tu esi piši piesaistīts, jā, un tādī situācijā, ja tev ir tavs dzīvoklis un tev tā situācija mainās, vai tu pēkšņi vēlies pārvākties uz ārzemēm vai pie radiniekiem vai kā savādāk, nu, tev vienkārši jārēķinās ar to, ka tas ir papildus laiks, lai dzīvokli pārdot, lai viņi realizētu tirgu, lai dabūtu atpakaļ savus finanšu līdzekļus. Tostarp tādī laikā, kad tu īrē dzīvokli, tev principā ir tu brīdini izīrētāju 30 dienas un tu kā tu nākšā dienā var izvākties, ja? Tātad tu esi mobils. Tas ir viens no aspektiem, ja? Kas ir vēl, tātad ja tu esi dzīvokļa īpašnieks, ja? Tātad, nu, tas ir savs īpašums, tie ir savi izdevumi, ja? Ja mēs runājam tieši par dzīvokli, varbūt tie izdevumi uzturēšanas ir varbūt mazāk nekā māja, ja? Bet tanī pat laikā tev, tie ir tādi ārkārtas izdevumi, ja? Tātad kaut kas notika tavam gāzes katlam, plīst, remonts, nu, tev jārēķinās, jā, vai, piemēram, kaut kāda santehnika, vai vienkārši kaut kādas problēmas ar visādām ierīcēm, tehnikām, jā, to starp izīrētājs, viņš paceļ rokas, teiksim tā, paceļ telefonu, uzvan, jā, īrnieks, viņš uzvan izīrētājiem, jā, tātad tā ir izīrētāja atbildība, izīrētāja problēma, viņa līdzekļi, kas jāiegūla, tev pa to nav jāuztraucās, respektīvi, tu, ko tu iegūsti, tu tad tev ir vieglāk plānot savus izdevumus, tu vari rēķināties ar viņiem, jā, tātad, nu, tev tādi neparedzētie izdevumi samazinās tādu iespējamību, jā. Nu, patstāvīgie ieguldījumi, uzlabojumi, nolietojums, tad remonts, viss pārējais, jā, tad mēs izīrējam dzīvokli, mēs dzīvojam, kaut kas nepatīk, vai mēs mainam dzīvesvietu, pāriem uz svaigāku dzīvokli, jā, varbūt ilgtermiņā īpašnieks veic kaut kādas remonta darbus, jā, tātad tostarp, ja tas ir tavs dzīvoklis, tad viņš visu laiku tev ir jāatsvaidzina, tev ir jāpalielina, nu,
jāuzlabo viņa kosmētiskais stāvoklis vai viņa tehniskais stāvoklis tikai tā iemesla dēļ, lai viņš nedodarīt lielāks kaitējums tavam īpašumam. Ja? Tāpēc tie ir arī izdevumi, ar ko tev ir jārēķinās. Nu jā, varbūt tev ir nepieciešama arī iekrājumi, tātad, lai dzīvokli iegādātos. Ja? Tev, varbūt, bet ir nepieciešama. Ir nepieciešama, tieši tā, nepieciešama iekrājumi, ir nepieciešams krāt. Ja? Tāpat laikā, izīrējot, tev ir vienkārši ir nepieciešama drošības nauda, attiecīgi nu, mazāki tie tādi pirmreizējie tādi ieguldījumi. Ja? Tas būtu tā kā mīnus pie tā, kāpēc dzīvokli vajadzētu nu, īrēt. Nu jā, tieši tā. Kas vēl, ko mēs esam pierakstījuši? Nu, es vēl pēdējais, kas ir tā kā... Jā, nu, viens no tādiem, teiksim, tā, faktoriem, tātad mēs īrējam, mums kaut kas nepatīk, jā, teiksim tā, nu, tiešām ir zemūdens akmeņi, mēs pieņemam lēmumu, mēs mainam īres dzīvokli, jā, tas ir diezgan vienkārši, jā, tās ir kaut kāds pārvākšanās, teiksim tā, izmaksas, laiks un vispārējais, bet, nu, mēs gribam dzīvot komfortā, mēs negribam dzīvot kaut kā, teiksim tā, ar kādiem traucējumiem, jā. Tostarp, ja tu dzīvokli nopērts un ja tu neesi kārtīgi izpētījis, jā, tad tu iegādājies dzīvokli, kā bieži gadās. Man te nesen arī cilvēks iegādājās dzīvokli un pēc principā pēc divām nedēļām viņš zvana, hei, klausies, es esmu šokā, kāda te ir kaimiņi, ja, kāda te ir vide, nu, vai mēs varam viņu pārdot, ja. Tātad arī, protams, jebkurā laikā, kad mēs pērkam dzīvokli, izpētam situāciju, pārbaudam kaimiņus, pārbaudam visu, ja, tas ir arī visas komunālās izmaksas, ja, un apsaimniekotājs, bet šī momentā mīnus, pie dzīvokļa pirkšanas ir tas, kad mēs nopērkam dzīvokli un mēs saskaramies ar kaut kādu faktoru, kas mūs... Iepriekš nav vienāds prātā. Nav vienāds prātā un mēs esam, neesam komfortā. Mums vienkārši nepatīk tajā vietā. Tātad mums atkal viņš jāpārdod, atkal viņš jauns dzīvoklis jāpērk vietā. Tostarp izīrējot, mēs esam atkal mobīli. Nu, tas, laikam, pat, ja mēs arī... tā kā, piemēram, nopērkam viņu, un jebkurā gadījumā saprotam, ka ir kaut kādas problēmas vai nepatīk, vai priekš pamienā situācija, nu, okay, mēs viņu izīrējam. Bet tad nākamajam īpašumam jau vairs krīt apjoms nebūs tāds kā pirmajam īpašumam. Tas arī attiecīgi samazinās, jo tavs saistības lokus jau ir palielinājies. Un man īstenībā ir pietiekami daudz paziņas, kas tieši tādu iemeslu dēļ nepērk dzīvokli vai privātu māju, tāpēc, ka vienkārši nevar atrast to, kas viņiem patīk, viņa, un viņi šobrīd īrē dzīvokli, kas viņiem patīk, bet to nevar iegādāties īpašnieks, viņi jau negrib pārdot. Un tāpēc arī es pats personīgi arī esmu pie tiem cilvēkiem, kuri vēl joprojām meklē to savu īsto perfekto īpašumu, un tāpēc es arī īrēju, mainu, skatos, un tas, man liekas, ir šobrīd vispār ļoti populāri jauniem cilvēkiem. Man, rekur, arī ir pieņemsim pieredze, kad es 7 vietas Rīgā esmu nomainījusi un sapratu, ka pieņemsim Pārdaugava tā nav mana vieta, un tas ir labs piemērs arī, nu, izīrējot, īrējot tieši dzīvokli, tiešām saprast šo te apkaimi, kur tu gribi dzīvot. Nu jā, ko es arī pie šī brīža situācijas varu pateikt, nu, tas piedāvājums ir mazs, jā, salīdzinoši, kāds viņš bija pirms gadu un citus gadus, un līdz ar to tās izvēles iespējas arī samazinās, jā, un ko es esmu novērojis to, kad cilvēki izmisīgi vēlas iegādāties dzīvokli, viņam tā sākuma tie, teiksim, tā uzstādījumi ir, vai es vēlos tādu dzīvokli ar tādu apdari, ar tādā vietā, bet tā, tas, teiksim, tā, tas kvalitātes standarts sāk kristies, jo tas piedāvājums ir mazs, un cilvēki piever bieži acis uz kaut kādām lietām, ko viņi pirms tam nebija, teiksim tā, vispār pat izsvēruši, jā. Kas ir atkal ļoti labs faktors no pārdevēja, jā, kas šobrīd ir tirgu, jo, principā, ja ir kaut kādi mazas nianses, ka defekti vai varbūt kaut kāds nelabāks rajons, nelabāk, teiksim tā, tehniskais stāvoklis, tad, nu, ir lielāka iespēja, ka pircējs tu iegādāsies, bet atkal iegādāties šī laikā, un pievarot acis uz kaut kādiem defektiem, atkal pēc laika nākas secināt to, ka tas nav tas jūsu īpašums, un jūs neesat komfortā, un jūs domājat par tā īpašumu pārdošanu. Jā, ok. Pirms ejam uz īrēšanas sadaļu, ja jūs tie, kas skatāties, arī domājat, ka šobrīd ir labs laiks pirkt, ierakstam to komentārā vai nospiežam laikpogu, jo es pats esmu pie tiem cilvēkiem, kas ir pie īrēšanas, tāpēc labprāt arī dzirdēt, tā kā jūsu viedokli, kāpēc jums šķiet tagad labi pirkt, vai tomēr pārdot, vai īrēt. Nu tā, labs ir. Lecam iekšā
īrēšanas plusos. Un tad pirmā lieta, kas man arī īstenībā pašam ļoti patīk, ir mobilitāte. Un, man liekas, pasaulē paliek arvien vairāk un vairāk populārāk, ka tu vari mainīt savu dzīvesvietu, kā jau minējām mēs iepriekš. Un arī iespēja padzīvot vienā, otrā rajonā, labākā dzīvoklī, sliktākā dzīvoklī. Nezinu, pirmajā, pēdējā stāvā ar lodžiju, bez ar pazemes stāvvietu vai bez viņas. Es pieņemsim vispār, pat tagad arī īrējot, esmu sapratis, ka mans nākotnes īpašums nebūs bez, nu, viņā būs pazemes stāvvieta, viennozīmīga un pazemes noliktava, jo nu, tas vienkārši anormāls bonus, ka tu, nezinu, nomazgā mašīnu un nu, tev nav jāsatrācās, kad pa nakti līs vai tur sabirs viņai musuri virsavu. Jā. Es varbūt pateiktu pie tā arī, kad tā mobilitāte un, teiksim, jums ir tas plāns, jūs vēlaties iegādāties dzīvokli, jā? Tātad, nu, jūs, jums ir kaut kāds plāns, jūs vēlaties iekrāt pirmai iemaksai, jūs izvēlaties vienkārši dzīvokli mazāku, mazākiem komunālām izmaksām, mazākiem tēriņiem, tātad tikai tā iemesla dēļ, ka jūs vēlaties uzkrāt savu pirmo iemaksas kapitālu. Jā, jā. Un vispār šie plusi īstenībā, kāpēc īrēt ir ļoti daudz par mani, tāpēc stāstīšu ar savu perspektīvu, tā man arī ērtāk saprast. Un tad nākamā lieta ir iespēja ieguldīt pirmo iemaksu, jo arī tas ir mans gadījums. Es savu finansējumu ieguldu investīciju projektos, vai tas ir īpašumos, labi akcijās un tādās lietās neieguldu, bet es ieguldu īpašumos, bet ir, nu, katram ir savs investīciju veids. Un tāpēc tā nauda, ko es pirmsim varētu samaksāt vai nu par īpašumu vai par pirmo iemaksu, viņa man aiziet investīcijās, kur es to naudu vēl vairāk varu tā kā reizināt. Tāpēc man, piemēram, ir izdevīgi īrēt, un es pieļauju, ka nu, daudziem no tiem, kas skatās vai šo skatīsies, arī ir tāds pats nu, doma gājiens. Tad otrā lieta, trešā lieta ir, jebkurā brīdī, kad tu kaut ko maini vai gribi kaut ko palielināt, nu, paaugstināt savu dzīves līmeni, tev nav jāieguldās remonta izmaksās, tu vienkārši saprati, ka šis vairs nav tavs. Ej, maini kaut ko citu, ej uz labāku, ej uz sliktāku, kaut kas dzīvoklis aplīst, zvani, kā Jānis teica, ar izīrētājiem, tā ir viņa problēma. Tas man arī pašam ļoti, ļoti patīk, kad ir īpaši, kad, nu, piemēram, es vadu uzņēmumu un man nav jādomā par sīkām problēmām, ka tur man kaut kas aplīsis. Nu jā, tas ir no savas pieredzes, tas vienkārši aizņem ļoti daudz laika, tā menedžēšana, tā problēma. Labošana, uztraukšanās par tiem sīkumiem un tanī laikā, jā, ja tev ir māja, man liekas, tā aizņem tev ļoti lielu. Tas ir otrais darbs. Tas ir otrais tavs darbs, jā, un bieži cilvēki, nu ir cilvēkam tas patīk un viņi izbauda tās brīvdienas, izbauda to brīvo laiku, viņi tur čibinās un darās, bet ir cilvēki, kas vienkārši ir vairāk tendēt uz sevīm, uz savu laika kvalitīvu pavadīšanu, varbūt ar ģimeni. Un draugiem, un tad viņš vienkārši izvēlās, jā, viņš izvēlās varbūt šīs lietas novirzīt, un lai to dara kāds cits, tāpēc viņš atkal izīrē, nevis pērk. Jā. Labi, strauji ejam tālāk. Nākamā pozitīvā lieta, kas arī, manuprāt, ir daudz tā kā jauniem cilvēkiem, tas, ka dzīvokļi bieži vien ir pilnībā aprīkoti, un tu vari, piemēram, savākt savus mantas 4-5 koferos un pārvākties uz jebkuru īpašumu, vai tev darba piedāvājums kaut kur ārvalstīs, savāc savus 5 koferus un lido projām. Un tas man arī pašam ļoti patīk, un arī nav jārisina tā kā tā galvas sāpa par īpašumu iekārtošanu. Nu, viņš parasti ir iekārtots. Katram, protams, piemēram, es zinu, ir cilvēki, kas neiekārto īpašumu, kur vienkārši iedod izīrētājiem, lai viņi paši sagādā mēbeles, bet nu, katram ir, teiksim, tā savējis. Nākamā lieta – īres namu un vispār īres objektu skaits, es domāju, tuvākajā nākotnē palielināsies, jo vienkārši īres likums ir sakārtotāks. Ļoti daudz cilvēku grib ieguldīties īres investīciju objektos, kaut vai tāds labs piemērs, tāpat ir draugiem grupa, Cēsīs, Cels, nemaldos tagad privātmāju īres namus, nu, privātmāju īres mājas, un viņam arī plāns ir daudz dzīvokļu īres mājas celt. Un, man liekas, Rīga arī ir pāris jau īres īpašumi, kas tiek būvēti, attīstīti, un vienkārši palienasies piedāvājums lielāka izvēle. Jā, ir ļoti daudz jau, jā, ir ļoti daudz jau procesā un taisās būvēt. Un mans tas viedoklis varbūt par tiem īres namiem ir tas, ka īres nami, tas arī nozīmē kvalitīvāks dzīvojamais fonds, tā nozīmē kvalitīvāka apsaimniekošana, servis, tas ir bizness, jā. Īres nama uzturētājs un apsaimniekotājs, viņš vienmēr ir interesēts, tad, lai visi ir komfortāli, lai īrniekiem ir labi, jā. Ir vieglāk izkontrolēt kaut kādus nelabvēlīgos īrniekus, jā, vai kas trokšņo regulāri, kas taisa miskastu varbūt, jā. Tad, respektīvi, es domāju, īres fonds viennozīmīgi uzlabosies, būs daudz
daudz augstāki standarti. Ja? Nu, mēs jau esam priekšā tur, kur mēs bijām 5-4 gadus atpakaļ, ja, ka viss sūkstījās, kad ak, mans dievs, man jāierē tur tāds vecs dzīvoklis ar tepiķiem pie sienas. Ja? Jau 19. Gada izskaņā mēs jau jutām un skatījāmies, ka tās cenas tiešām kāp arī kosmosā, īras tirgu un cilvēki sāka tiešām piedomāt pie visiem remontiem. Tad tagad jau īrnieks ir daudz prasīgāks, ir daudz vairāk ko izvēlēties. Arī Covid ir ietekmējis to, ka tas Airbnb sektora, teiksim tā, piedāvājums ir samazinājis, nu, viņš ir izlīdzvarojies, ja, un nu, cilvēki ir prasīgāki un arī izīrētāji saprot to, ka, hei, nu, es vairs ar kaut kādiem lētiem depo remontiem netikšu galā, ja, tā kā, nu, par labu izīrētājiem. Līdz ar to, izīrēšanai arī, manuprāt, ir ļoti potenciāls labs un nākotnē, tāpēc tas arī ir viennozīmīgi labāk priekš izīrētājiem. Jā. Šobrīd arī tirgo īres namu, kur arī vienkārši ir, kā teici, milzīgi interesi no cilvēku puses. Jā, tieši pāris dienas atpakaļ palaidām īres namu, tur ir 6 dzīvokļiem, jā, un cilvēki ļoti, ļoti interesējās un meklē tādas, teiksim tā, investīcijas, priekš izīrēšanas, jā, tāda priekš cashflow, lai ir ienākums un ko pats galvenais viņi sekotam līdzi, lai tas būtu kvalitīvs, lai tā būtu labi iekārtots, lai būtu visas komunālo izmaksas maksimāli kontrolētas. Tas ir tas, ko pašlaik vidusmēr īrnieks pieprasa un tam, kam arī jābūt ir. Mm-hmm. Okay. Labi, un vēl pēdējais lietas, kāpēc tā kā pozitīvi īrēt? Pirmkārt, nav kredītas saistības, tu esi pilnībā brīvs no kādiem kredītu slogiem, atkal kaut kas dzīvē pamainās, vari mazāk maksāt, maini to esošo vietu, atkal, ja tev ir kredīta saistības, mainās procentu likmes, piemēram, paceļās vai Euribors, un tev uzreiz kredīta maksājums, tur ir, piemēram, 1,5 reizes lielāks vai sliktāk gadījumā 2 reizes lielāks, un uzreiz tavs ikdienas tur ienākuma finanšu plūsma, tev viņa tiek pilnībā nu, sabrucināta, nojaukta. Nu, tā. Un pati pēdējā lieta ir tiešām tas, ka tu vari kontrolēt savu ikdienas finanšu plūsmu. Tev darbā, piemēram, paaugstinājums un nu, tāds kārtīgs, un tu gribi celt savu dzīves līmeni, ok, maksā vairāk, pārvaldi citu vietu, tev kaut kas paliek slikti, pārmaini to īpašumu, vai aizies uz lētāku, piemēram, uz kaut kādu mazu vienistabas dzīvokli, un tu vienkārši tādējādi visu laiku esi kontrolē par to, kāds tev būs ikmēnešā naudas plūsma un turpmākais, piemēram, mēnešos. Jā, tieši tā. Es varbūt varu piekomentēt pie šī punkta, tad, nu, ļoti tagad izplatīta problēma, kad pieņemsim pacēlušies komunālie maksājumi, un nu, ir cilvēkiem tomēr kaut kāds ierobežots nu, summa, budžets, jā, ko viņš gatavs maksāt, nu, pieņemsim, katru mēnesi. Un nu, arī plus pie īrēšanas, kad, nu, pieņemsim, komunālie maksājumi tagad paaugstinājās, jā, un, protams, tā kopējā summa arī, tad mēs arī varam savākt šos te koferus, jā, un pārvākties uz mazāku, pieņemsim, nu, dzīvoklīti un maksāt to pašu summu, ko mēs paredzējām pašā sākumā sev. Jā, nu, es varu pateikt vienkārši pāris dienas arī atpakaļ, un pēdējā, vispār pēdējā laikā, kopšās komunālā izmaksas ir auguši, nu, ir rotācija, cilvēki nāk un cilvēki saka, hei, man jāmaksā pa 200 dzīvokļu centrā 500 eiro pa komunāliem, ja. Nu tad vinnē tie, kuriem ir tās komunālā izmaksas kaut kādas stabilākas, ja, un tagad tiešām tās cenas ir vienkārši aizgājušas kosmosā un tiem, kuriem nav noslēgt fiksētie līgumi vai pa biržas cenām iepērk vai vienkārši kaut kā tā juridiskā forma ir tāda, ka nu, vienkārši vairs nav izdevīga un daudz dod arī atlaides, jo nu, vienkārši saprot to, ka viņš vietā neko nevarēs dabūt. Tāpēc, nu, esi mobīls, izīrējot, tu tiešām vari pastaigāt, tu vari patpētīt to tirgus situāciju, tu vari pielāgot sev, nevis tu pielāgojies kādam citam. Mm-hmm. Varbūt Jāni vēl izskrien ātri cauri mīnusiem un tad iedosim savu rezumē šodienai, kāds tad mūsu tāds personīgais kopējais viedoklis. Nu jā, nu pa tiem mīnusiem tas pats principā arī, kad ir, nu, izīrējot, mīnus izīrējot, tātad, nu, tu esi atkarīgs no izīrētāja, jā, tu esi atkarīgs no izīrētāja, teiksim tā, apstākļiem, dzīves situācijas, jā, ja viņam kaut kas mainās, ja viņam pēkšņi vajag izīrēt kādam, varbūt viņam pašam vajag dzīvot, jā, tātad, nu, tev nav tā stabilitāte, jā, arī tas pats, ka savu dzīvojamo fondu, tu ievācies viņā, tātad, nu, tev ir kaut kādas lietas, kas tev patīk, ir lietas kaut kas nepatīk, jā, nu, viss atkarīgs, protams, no izīrētāja, cik ļoti viņš atļauj kaut kādas modifikācijas veikt, bet, nu,
teiksim, tā, ir tas mīnus varētu būt, ka tu nevari uzlabot dzīvokli pēc saviem ieskatiem. Ja? Vai arī, ja tas savu jādara, tad citreiz tas jādara pa saviem līdzekļiem, un tad atkal zūd tā izīrēšanas būtība. Ja? Tu nevari ietekmēt apkārtni. Ja? Tātad izīrējot dzīvokli, tāpat tās tie paši kaimiņi, tāpat tie vide, viss pārējais. Protams, tas ir mīnus, bet tas ir mazāks mīnus, kā tas ir dzīvoklī, kur tu esi iegādājies. Tātad, nu, tu var ātri diezgan reaģēt, nedēļu pāris mēnešu laikā tu var pārvākties, ja, un vienkārši tā vide tiek mainīta un atkal esi komfortā. Ja. Nu, un, protams, mīnus ir tas, ka, ja tev ir savs mājdzīvnieks, ja, suns, kaķis vai kāds cits dzīvnieks, ja, nu, no izīrētāja puses ir tāda pretestība, ir noteikumi, ir lielākas drošības naudas, citi vienkārši neņem pretī, ja, jā, nu tas ir tas mīnus, vienkārši izīrējot ar savu labāko draugu, kad jā, tas samazinās tas izīrēšanas spektrs. Jā, es pats arī īstenībā saskaros, tad, kad meklēju īres dzīvokli, arī, kad mums ir ļoti foršs suns, Enzo, tāds paldies, un ir tik daudz labi dzīvokļi, kur vienkārši nepieņem, tāpēc, ka tev ir suns, lai gan arī tu saki, ka pilnībā visu noversīsi, kas ir, nu, kas, ja kaut kas būs sagrausts vai saplēsts vai ieskrāpēts, tāpat cilvēki netic tam, neuzņemās riskus, viņi labāk atrod kādu, kurš, nu, kuram nav dzīvnieku, vai tur, nu, ir esmu dzirdējis, kad arī negrib ar bērniem, jo nu, turos liel nolietojums palielinās, kas tā kā ir saprotams no vienas puses, nu, jo tas tā kā ir viņa nu, īpašums, un katram jau gribas, lai viņš tur maksimāli uzturās, tiek uzturēts ilgāk tādā nu, labā stāvoklī. Nu, lūk, tā. Un jā, un vēl viens mīnus, ko mēs nepieminējām, kad izīrētājs arī var pacelt īres maksu ar laiku. Nu, pieņemsim, nezinu, beidzās īres līgums, jā, un jūs vēlaties tā kā pagarināt, un beigās izīrētājs saka, ka, nu, rekur, ja tu gribi turpināt, jā, tad, nu, būs lielāka summa, tāpēc, ka, nu, cenas tagad pacēlušās. Un tad ar to arī, jā, nu, ir jārēķinās. Varbūt iedodot tādu tā kā, gala rezumē, mēs katrs varētu iedot savu personīgo viedokli. Mēs varbūt sākšu neiebilst ar kolēģi restīvi. Es pirms gada tā kā, vēl teicu, ka nu, droši katram tā kā, iespēja izlemt nu, pirkt vai īrēt. Tad šobrīd es teiktu tā, ka ja jums stāv tā kā, vienkārši finanses un nu, tā kā jūs tas viedoklis ir, kad ir jāpaliek un ir jāturpina tā kā esošā ikdiena, tad es teiktu, ka nu, šobrīd galīgi tiešām nav jēgas turēt to naudu kontā. Viņa ir jāiegulda īpašumā un, nu, vai kādā citā tā kā investīciju fondā, vienkārši īpašumi ir visizprotamākie tādam nu, parastiem cilvēkam. Ja to naudu kaut kur iespēja ir grozīt, pelnīt ar viņu vairāk, tad manā skatījumā laikam labāks variants ir īrēt un investēt. Nu tā, ko jūs par Ko jūs sakāt, kolēģi? Jā, es tev arī piekrītu, un es varētu varbūt piebilst par izīriešanu, pirkšanu. Nu, katram cilvēkam jāsās pēc saviem ieskatiem, pēc savu komforta līmeņa. Jā? Tātad dzīvokļa pirkšana un dzīvokļa uzturēšana, tā ir tāda zināma atbildība, tas ir arī savs risks. Jā? Nu, jebkurā gadījumā izīrējot, tas ir arī risks, protams, bet nu, pirkšana tas ir lielāks risks, un kā tu saki, investīcija, jebkura investīcija, tas ir kaut kāds risks, un ar kaut ko ir jārēķinās. Tā kā, nu, ir cilvēki, kas jūtās daudz komfortablāk, ka viņi ir mazāk piesaistīti kaut kādām kredītas saistībām, kaut kādiem riskiem, kaut kādām uzturēšanām, īrējiet, un manuprāt, īrēšanai nav ne bainas, kā es jau teicu, īres tirgus attīstās, ir varētu būt lielāks piedāvājums, un, bet ja jūs to saredzat kā tādu iespēju, piemēram, un jūs vēlat uzkrāt, un teiksim tā, disciplināt sevi ar uzkrājumiem un ieguldījumiem, un pastīties, kā tas ir, tad es domāju, ka pēciet, bet nu, katrā gadījumā no sākuma salieciet tos plusus, mīnusus un katram tas ir atšķirīgi. Tā kā nav tādas vienotas formulas, kas ir labi, kas ir slikti. Es domāju, ka mēs ļoti labi pastāstījām plusus, mīnusus abajam pirkšanai un dzīvokļu izīrēšanai. Tā kā, nu, paskatieties, izsveriet. Jā. Varbūt Elīna pastāstu. Tāds teiciens, citam māte, citam meita. Man liekas, ka pirkšana un pārdošana arī pilnīgi tāpat. Nu, mans apkopojums ļoti līdzīgs kā maniem kolēģiem. Es arī uzskatu, ka nav tādas vienādas formulas, jā, jāskatās pēc sevis, jā, kā tev ērtāk tiešām, vai
nu, ērtāk un gribas tomēr savu īpašumu, tad jārēķinās ar šo te ikmēneša maksājumiem. Ja tomēr šī te ikmēneša maksājuma, nu, tā, tas kredīt maksājums ir stress, nu, tāds iekšējais, ja, tad, nu, varbūt nevajag, jo, nu, kad, tomēr tas ir ilgtermiņa tāds, nu, investīcija, jā, nu, un tomēr tad ar to jārēķinās, jo, nu, tas nav vien, nu, kā kuram, protams, bet, ja pieņemsim, tas ir ilgtermiņā, tur uz 20 gadiem, jā, tad tiešām jāpadomā. Un, jā, saliecēt tiešām plusus, mīnusus un tad izlemat vai īrēt vai pirkt. Protams, ja tas ir pirmais, varbūt, īpašums sev, jā, nu, kā dzīvošanai, jā, tad varbūt tomēr paīrējat, nu, tā, paskaties, kur labāk, kur komfortablāk dzīvot, kā, pieņemsim, Ritvars arī stāstīja, kad, nu, viņš jau sapratis kaut kādas lietas, ko viņš 100% tā kā pirkot dzīvokli, ņems vērā un, nu, tā, tāpēc, jā. Nu, jā, un ko es varu pieteikt, vienkārši, vienmēr sāciet kaut kādu mazumiņu. Nu, nevajag, tur nevajag uzreiz liels dzīvoklis vispār, jo pietiekam daudz tirgu mazas vienības, mazi dzīvokļi par mazākām summām, ar mazākiem, teiksim, tā maksājumiem jūsu, un kas tas bonus, nu, saprotiet, ka tas nav priekš jums, jums tas nepatīk, viegli realizēt. Ātri, likvīds īpašums, vienkārši aiziet, jā. Tā kā, nu, sāciet tā mazumiņu, nevajag, teiksim, tā liels soļs spērt tajā virzienā. Labi. Paldies visiem, kas šovakar pieslēdzās, un tikai vēlēs atgādināt, kur skatās pirmo reizi. Mēs ikdienā nodarbojamies ar īpašumiem, ar nekustamo īpašumu starpniecību, arī investīcijām, un tāpēc tiem, kam interesē, droši sekojiet Ava Real Estate lapai, kā to ceturtdienu ejam tiešraidēs un stāstam kaut ko interesantu par īpašumiem. Paldies, kas pieslēdzās šovakar, un tiekamies jau nākamu ceturtdienu. Atā! Atā visiem! Atā.